Dievs, mēs pateicamies par Tavu vārdu, mēs pateicamies par Tavu dzīvības vārdu, ka tiešām šis vārds mums palīdz, kungs, kad mēs esam apmaldījušies, ka tas mūs izved ārā no jebkādiem maldiem, ja mēs, kungs, uzticamies uz Tavu vārdu. Tās, ja mēs paļaujamies uz Tavu vārdu, ja mēs savu cerību liekam uz Tevi, uz Tavu dzīvības vārdu. Un, kungs, mēs pateicamies, ka Tu esi mums devis šo privilēģiju, kungs, ka Tu esi mums devis Bībeli, kungs, šo iespēju, ka mēs varam lasīt šo vārdu. Un, kungs, mēs Tev pateicamies par to. Un mēs lūdzamies, kungs, ka šinī mirklī Tu, Tēvs, runā uz mūsu sirdīm, ka Tu, kungs, sagatavo mūsu sirdi šim vārdam, kungs, ka mēs varam saņemt to, ko Tu vēlies mums dot, ka mēs varam sadzirdēt to, ko Tu vēlies uz mums runāt. Jēzus Kristus vārdā mēs lūdzamies, Tēvs, lai mūsu sirds ir atvērts Tavam vārdam. Šajā mirklī, Dievs, tiešām atver mūsu sirds, atver, kungs, mūsu sirds. Jēzus Kristus vārdā to lūdzamies. Āmen. Āmen. Jā. Un tā patiešām milzīga privilēģija, ka mums ir iespēja, vai ne? Jā, skatījos vienu video, kur kad atveda bībeles tur Āfrikā, kā tur bērni priecājas, kā viņi lēkā, kā tur raud pilnīgi, ka viņiem ir bībeles. Un tas tiešām ir tāds milzīga privilēģija, ka mums ir Dieva vārds. Un šodien mēs arī lasīsim no Dieva vārdu, un šodien ir mūžības svētdiena. Un tas jautājums, ko es vēlos ar jums kopā domāt, vai mēs patiesībā esam gatavi mūžībai? Vai mēs esam gatavi mūžībai? Kāda krāta ar galvu, kā vēl ne? Kāda saka, jā. Un redzēt, šī mūžības svētdiena mēs parasti svinam vienu svētdienu pirms advents. Nākamu svētdienu jūs zinat, ir adventi. Ka mēs aizdegsim advents vainadziņā vienu no svecītēm un gaidīsim. Un dzirdēs pajautāt cilvēkiem, nu ko tad jūs gaidat, kristieši? Nu kā gaidām Ziemassvētkas, vai ne? Jo četras svecītes un tad ir Ziemassvētka klāt, bet patiesībā tas, ko mēs gaidām un tas, par ko ir advents, un es domāju savā ziņā, tas arī ir ļoti saistīts arī ar mūžību, ir, ka mēs gaidām, kad Jēzus nāks otro reizi. Ka Jēzus nāks otro reizi, ka viņš nāks atkal. Mēs gaidām, mēs zinām, jo Dieva vārds saka, ka viņš nāks. Un mēs trešdienās pie māsas Rasmas un arī citreiz ceturtdienās lasam atklāsmes grāmatu un gaidām. Nu, teiksim tā, mēs skatāmies un lasam un domājam, pārdomājam tās lietas, ko Dieva vārds saka, kas tad būs pēdējos laikos. Un redzēt, Jēzus atnāks, es redzu, divos veidos. Viens, ka viņš pie mums katra personīgi atnāks, tā personīgā sastapšanās, ka mēs aiziesim mūžībā. Un otrais veids, es redzu, kā Jēzus pie mums atnāks, būs, ka Jēzus otro reizi atnāks, vai ne, nolaidīsies no debesīm, vai ne, kā Bībelē, kā atklāsmes grāmatā mēs lasam, kā viņš tur mācekļi, kad skatījās, kā viņš tika uzņemts, vai ne, un viņi tur skatās debesī, skatās, un tad eņģēlis viņiem saka, nu, ko jūs skatāties? Viņš saka, tāpatās, kā viņš uzgāja, vai ne, tur augšā, tāpat viņš vienu dienu nāks lejā. Un tas ir tas, kam mēs arī ticam. Un redzēt, ir šīs divi veidi, kā mēs sastapsimies, vai sastapsimies. Varbūt mēs kādi no mums, kas esam šeit, mēs piedzīvosim to, ka Jēzus atnāks savā godībā, vai ne? Varbūt mēs ātrāk piedzīvosim to, kad mēs sastapsimies ar viņu, kad mēs aiziesim mūžībā. Jā, un Mateja 24, 25, es varu tušķirt savās bībelēs, Mateja evaņģēlijas 24, 25, tur patiesībā ir kādas līdzības, kur tiek runāts par to, ka Jēzus atnāks. Un tur ir teikt šajās divās nodaļās, ka viņš nāks, ka viņš nāks ātrāk, nekā mēs esam gaidījuši. Jūs atceraties? Un tad tur ir teikts tajās divās nodaļās, ka viņš nāks pie kādiem vēlāk, nekā viņi ir domājuši. Un tad ir teikts, ka viņš nāks kā zaglis, kad neviens nezin to stundu un dienu, vai ne?
Un redzēt, šeit ir šajās divās nodaļās rakstīts par to, kā viņš atnāks, un mēs varam ļoti fokusēties uz to. Bet es domāju, tas, uz ko mums visvairāk vajadzētu fokusēties, ir, kas mums ir patiesībā jādara šinī laikā, kamēr mēs viņu gaidām. Citiem vārdiem, kā mums ir jāgaida. Kā mums jāgaida Jēzus atnākšana. Un meitenes jau Samantu un Noelu viņas lasījumā, vai ne, par tiem talentiem. Un tur, es domāju, savā ziņā arī ir tas vēstījums, ko mēs šodien varam paņemt, kā tad mums ir jāgaida Jēzus otro atnākšanu. Vai kā tad mums ir jāgaida sastapšanos ar Jēzu, teiksim tā. Un tur tanī stāstā, jūs klausījāties, lasījāt līdz, tur bija, es tā saviem vārdiem centīšos atstāstīt, tur bija kāds vīrs, kuram ir īpašums, kuram ir nauda. Viņš saviem kalpiem, viņš sasauca savus kalpus kopā, un tad viņš kādam deva 5 talentus, atcerieties, tur tajā līdzībā, Matei 25 no 14 līdz 30, kādam viņš dod 5 talentus, kādam viņš dod 2 talentus, un kādam viņš dod 1 talentu. Un es nezinu, kā jums, bet man cerēs lasot, bija tā doma, nu kāpēc visiem nevarēja iedot 5? Nu, kāpēc vajadzēja tam 1 dot? Vai kāpēc 2? Vai ne? Nu, kāpēc nevarēja? Nu, mēs taču kristieši esam par to, lai visiem ir labi, vai ne? Lai visiem ir vienādība, lai neviens nav augstāks, lai neviens nav zemāks, bet te viņš dod kādam 5, kādam 2, kādam 1. Un es domāju, kāpēc? Un patiesībā 15. pantā, ja mēs esam tajā rakstvietā, Matei 25, 14 līdz 30, 15. pantā, viņš raksta, ka viņš dod, kāpēc viņš nedod visiem vienādi, viņš dod katram pēc viņa spējām. Katram pēc viņa spējām. Un mēs redzam, ka patiesībā Dievs visus cilvēkus nav radījis vienādus, vai ne? Mēs esam dažādi, mēs katrs esam dažādi, un Dievs mums dod pēc mūsu spējām. Tas, ka kāds domā, ka viņa spējas ir mazākas nekā citas spējas, to mēs esam izdomājuši. Es domāju, Dieva acīs tas tā nav, bet Dievs šeit rakstīts, viņš dod katram pēc viņa spējām. Kādam viņš dod 5, kādam 2, kādam 1. Bet kas tad ir talents? Kas tad ir talents? Tā patiesībā ir mērvienība, un ja mēs šo talentu mēģinātu saprast, kas tas ir, tad tas ir sudraba daudzums. Senāk, es skatījos, 34 kg sudrabs. Iedomājieties, cik daudz? 34, es domāju, 10 kg cukuru paka, vai ne? Tas ir daudz, ne? Un tur ir 34 kg. Un ja to pārvērstu tā laika naudā, tad tas būtu 6000 denārī. 6000 denārī. Viens denārijs bija vienas dienas alga. Viens denārijs. Nedomājies, 6000 denārī, viens talents. 6000. Es nezinu, kuram no jums šeit bija laba matemātika, bet ja mēs mēģinātu šos pārvērst, cik tas sanāk, cik gadu alga tā sanāk? 6000 dalīts uz 365. Labi, es mājās uz kalkulātoru to izdarīju. Es izreikināju, jā. Bet, ja jums ir atbilde, tad sakiet skaļi. Aptuveni sanāk 16. Iedomājieties, 16 gadu alga. 16 gadi. Tad Dievs dod vienam 16 gadu algu, vienam dod 32 gadu algu, un kādam viņš dod 82 gadu algu. Un tekstā mēs lasījām, kad tiem uzticamiem, vai ne, viņš pavairo, tam, kam bija 82, viņš pavairo dubulto, vai ne, viņš saka, tu esi bijis uzticams par mazumu, es tevi iecelšu par daudzumu, tāpatās arī tam, kam 32 gadi, viņš arī pavairo dubulto. Bet tam, kam bija 16, tas, ko viņš darīja, jūs atcerties. Tam, kam Dievs deva 16 gadus, viņš aizgāja to 16 gadus apraku, vai ne? Viņš apraka viņus. Viņš aprok. Un viņš gaida. Redzēt jautājums, kā mēs gaidam.
Vai mēs aprokam savu talentu un tādā veidā mēs gaidām? Vai savādāk? Un es skatos, ka ir kristieši, kristiešu grupas, kas patiesībā, jūs zinat, pārdod visu, jūs noteikti tās dzirdējuši arī, viņi pārdod visu tur un dzīvo kodās kopienās un gaida, un viņi saka, ja es tūlīt nāks. Un jūs zinat, vēsturiski ir bijuši gadījumi, kad cilvēki stāvējuši baltos palagos, baltās drēbēs un gaidījuši, Jēzu nāc, Jēzu tūlīt nāks, un viņš tūlīt nolaidīsies no debesīm. Un viņi stāv un neko nedara un vienkārši gaida, vai ne, gaida, kad Jēzus atnāks. Un tad ir otra grupa, kas sakal savukārt, vai ne, izkalkulē, kurā datumā tā 20. gada, 20. decembrī, vai ne, tur pēc Ecehela, pēc Daniela, nu, mēs zinām, ir bijuši daudz cilvēki, kas vēsturiski ir pasludinājuši, šinī dienā nāks Jēzus. Jūs esat dzirdējuši? Bet ko Bībele saka? To stundu un dienu neviens nezin. Un redzēt, un es domāju, vai Jēzus grib, lai mēs šādos veidos gaidam viņu, viņa atnākšanu. Un tas, ko es redzu, kad patiesībā Jēzus grib, lai mēs dzīvojam, līdz viņš atnāks, lai mēs dzīvojam, lai mēs lietojam to talentu, tos talentus, ko viņš mums patiesībā ir devis. Mēs esam aicināti lietot šos talentus, nevis aprakt to un gaidīt. Jēzu nāc. Jūs saprotiet to domu? Un apskatīsim šos divus, kas bija, kuriem Dievs pavairoja. Un skatieties, 21. pantā, tas, ko viņš teica, tam, kuriem viņš pavairoja, viņš teica, tu esi uzticamais kalps, ietā kunga priekā, viņš teica, tu esi bijis godīgais un uzticamais kalps, jūs tur lasat, ja? Godīgais un uzticamais kalps. Tātad, tas, ko es redzu, ko Dievs no mums tagad sagaida, šinī mirklī, kamēr mēs esam šinī gaidīšanas posmā, vai ne, ka mēs esam godīgi un uzticami. Jautājums, vai mēs esam godīgi un uzticami? Vai mēs esam godīgi un uzticami? Vai mēs esam godīgi un uzticami savās darbvietās, tur, kur mēs strādājam? Vai mēs esam godīgi un uzticami nodokļu maksātāji? Vai mēs esam godīgi un uzticami tajās lietās, ko Dievs mums ir uzticējis? Arī ģimenēs? Vai mēs esam godīgi un uzticami? Bērnu audzināšanā? Vai mēs tur esam godīgi un uzticami? Un es tāpat tās arī domāju draudzē, vai mēs esam godīgi un uzticami šeit draudzē, kurā Dievs mūs ir ielicis. Vai mēs esam godīgi un uzticami? Es gribu, lai mēs par to domājam, jo šeit ir tu godīgais un uzticamais kalps, ne? Un tas ir tas piemērs, uz ko mums patiesībā Dievs aicina. Dieva vārds šodien, tas ir tas, uz ko viņš mūs ved. Ejam tālāk, kas tur ir rakstīts. Tu godīgais un uzticamais kalps. Un viņš saka, tu esi bijis uzticams par mazumu, es tev iecelšu par daudzumu. Tu esi bijis uzticams par mazumu, es tev iecelšu par daudzumu, ieiet tā kunga priekā. Un es redzu, te ir tas, tu esi bijis uzticams par mazumu. Un citreiz mums liekas, tad, ja mums ir kāds maziņš pienākums uzticēts, ja mums ir kāda maza lietiņa uzticēta, tas jau nav tik svarīgi. Nu, ja man tur kaut kādu lielu iedotu atbildību vai nevēl lielu uzdevumu uzticēt, tad gan es būtu godīgs un uzticams. Bet šajā mazā lietā es varu nebūt godīgs un uzticams. Ne? Bet tas, ko viņš saka, tu esi bijis uzticams par mazumu, tāpēc es tev ieceļu, vai ne, par daudzumu. Tad, kad es strādāju uz kuģa, un tie, kas jūs esat dienējuši armijā, jūs zinat, kad uzreiz tev nedod lielos automātus rokās, vai ne, un nesūt lielās misijās, sākumā tev iedod lupatiņu rokās, vai ne? Un tad komandieri skatās, cik tu esi godīgs un uzticams tanī, ko viņš tev ir teicis, iztīri šo tēlpu, vai ne?
Un tad viņš skatās, nu šis ir, šitam var uzticēties, vai ne? Tad tev iedod dokumentu aiznest uz štābu. Un tad tu ar trīcošām rokām nes to svarīgo dokumentu, un viņi redz, šis ir uzticams, viņš izdarīja to. Un saprot, un tad tev uztic ar vien vairāk, un beigās tev uztic jau kādus cilvēkus vadīt. Tu esi bijis uzticams pa mazumu, es tev ieceļu par lielām lietām, vai ne? Un redziet, un tur ir tā patiesībā tās lielās lietas rodas no tām mazām lietiņām, vai ne? Lielas ķieģeļu mājas tiek uzceltas no maziem ķieģelīšiem. Un citreiz mēs savā dzīvē fokusējamies uz to lielo aicinājumu tik ļoti, ka mēs patiesībā neko nedaram. Ka mēs tādā pasīvā fāzē paliekam, jo mēs gaidam to lielo aicinājumu, gaidam, vai patiesībā Dievs katru dienu dod mūsu ceļā šos mazos ķieģelīšus, šīs mazās iespējas, no kurām patiesībā mums ir jābūvē tā lielā māja. Ja mēs esam uzticam par mazam, tad viņš mūs ieceļ par lielām lietām. Un tad es domāju, kas tad ir citreiz tās mazās iespējas? Kas tad ir tās mazās iespējas, ko patiesībā Dievs mums dod? Un redzēt, un svarīgi, ka mēs tās pamanam. Ka mēs pamanam, kas tad tas ir. Un redzēt, un mums patiesībā šodien, kas tev šodien ir dots? Kas tev šodien ir? Tev ir, nezinu, āmurs, tev ir skrūpistoli, tev ir varbūt vēl kaut kas. Vai ne? Ko tu šodien no tā, kas tev ir, vari darīt, lai Dievam dod godu? Tev ir liecība. Tev ir kājas, tev ir rokas, vai ne? Tev ir bērni varbūt. Un redziet, ja tev ir bērni, tad Dievs tev ir ielicis potenciālu mācīt. Mācīt, audzināt bērns, pareizi. Un ja tu to dari savās mājās, tad to ar to var darīt šeit, baznīcā, vai ne, svētdienskolā. Ja tev ir rokas kājas, vai ne, to arī izslaucīt savās mājās, istabu, vai ne, koridoru, tāpatās tu vari izslaucīt baznīcu, vai ne. Kas ir tās iespējas, ko mums patiesībā Dievs dod, un kā mēs viņus izmantojam? Tās mazās lietas, es domāju. Tev ir balss, vai ne? Kā tu lieto to balss? Vai tu dziedi kāds pasaulīgs dziesmas, vai tu nāc un dziedi tam kungam par godu šeit korī, pielūksums grupā, vai varbūt kaut ko citur? Kā mēs lietojam tās iespējas, kuras Dievs mums ir devis? Tev ir, varbūt tu raksti dzeju, vai ne? Kā tu lieto to, ko Dievs tev ir devis? Kā mēs lietojam tās lietas, kuras Dievs mums ir devis? Tas ir tas, par ko es arī vēlos ar jums kopā domāt. Jūs noteikti esat, kādu no jums ir dzirdējuši to stāstu par māti Terēzi. Viņa ir katolieta, vai ne, bet viņas piemērs, manuprāt, ir ļoti labs. Viņa kalpoja sabiedrī, jūs zinat, viņa kalpoja tur Indijā, vai ne, kas tur bija cilvēki nolēmti izstumt ārā, tur, lai nomirst uz ielas, viņas savāca viņas visu kopā un tur aprūpēja viņas un rūpējās par viņiem. Un tur vesels centrs viņai bija, vai ne, un tur kalpoja ļoti daudz. Un mēs zinām, viņa pasaulē slavena sieviete. Un tad pie viņas kāds ierēdnis aizgāja tur un gribēja, nezinu, ko viņš gribēja, bet kaut ko viņš gribēja no viņas. Un katrā ziņā tad viņš meklēja viņu to māti Terēzi. Un viņš tur nevar atrast tādī centrā, un viņš piet pie kādas mūķenes, kas tur kalpo, un viņš prasa, nu, Kur ir māte Terēze? Viņa pastāsta, nu, tur, kur par, cik ir pulkstens? Pulkstens ir 12, vai ne? Nu, viņa ir tur pat, kur parast. Viņš ir, kur tas ir? Nu, tolets tīri. Un redziet, un es domāju, nu, tas piemērs, ko viņa parāda, vai ne? Viņai ir patiesībā neviena dotā iespēja nelikās nenozīmīga. Viņa izmantoja visas tās iespējas, kas viņai bija, vai ne? Un redziet, un citreiz varbūt mums var likties, ka kādu citu acīs, ka tās mūsu lietas nav nekas tāds nozīmīgs, varbūt nav nekas tāds liels.
Un ziniet, un mēs tagad gatavojamies labdarības tirdziņam, un citreiz es dzirdu, nu ko tad es jau tur tikai vainadziņas uzpinu, es tur tikai līmīti atnesu, es tur tikai to izdaru, vai ne to. Bet patiesībā tas ir daudz, vai ne? Un kaut vai runājot par to labdarības tirdziņu, mēs patiesībā, pinot tos vainadziņus, iegūdot tur, vai ne, mēs patiesībā daram misijas darbu. Jo pēc tam mēs nopirksim pārtikas pakus, mēs dosimies pie cilvēkiem un mēs sludināsim labo vēstu, vai ne, šiem cilvēkiem. Un patiesībā mēs katrs esam svarīgs un nozīmīgs. Un mēs katrs esam vajadzīgs tajā vietā, kur mēs esam. Un redzēt, ja mēs sākam teikt, ka mūsu dāvana vai tā mūsu dotā iespēja, nu tā jau nav tik svarīga, vai ne? Nu tā jau nav tik nozīmīga, tā jau nav tik redzama. Tad redzēt, patiesībā tas ir veids, kā mēs sākam rakt to savu talentu zem zemes. Ja mēs sakam, nē, nu tas jau nav tik svarīgi, tas, ko es daru, neko nenozīmē. Un savrot, mēs ar tādu attieksmi vai ar tādu runāšanu vai ar... Nu, ar tādu attieksmi patiesībā sākam rakt to savu talentu zem zemes. Un redziet, un tā rakšana zem zemes patiesībā ir ar to, ka mēs sākam salīdzināties, vai ne? Mēs sākam salīdzināties ar citiem. Es domāju, ka Dievs negrib, lai mēs salīdzinamies ar citiem. Jo kādam viņš deva piecus, kādam viņš deva divus un kādam viņš deva vienu. Un Dievs to deva pēc savu labā prātu, viņš katram pēc viņa spējām. Un ja tagad tas, kam ir viens, centīsies salīdzināties ar to, kam ir pieci, es domāju, tas nav labi. Tur nebūs, tur tas Dievs to tā negrib, lai mēs salīdzinamies. Jo redzēt, patiesībā, pastēties, tam, kam bija pieci talenti, tam, kam deva piecas talentus, ko viņš teica? Viņš teica, tu esi bijis uzticams par mazumu, es tev iecelšu par daudzumu, ies savu kungu priekā. Un tagad pastēties, tam, kam bija divi talenti, ko viņš saka tam, kam bija divi talenti? To pašu, vai ne? Tātad rezultāts ir vienāds. Nu kā, Dievs, tu vienam iedeva piecus, vai ne? Viņš tur darbojas, vienam divus. Nu tam, kam piecus, tam jau vajadzēja bišķi vairāk kaut kādu uzslavu. Bet beigās mēs redzam, nē, rezultāts ir vienāds. Un redziet, un tas, ko es redzu, ka Dievam nav svarīga kvantitāte, bet kvalitāte un tava sirds. Dievam nav svarīga kvantitāte, bet kvalitāte un tava sirds. Tas ir Dievam svarīgi. Ar kādu sirdi tu dari? Ar kādu attieksmi? Vai tu esi uzticams, vai tu esi godīgs, vai tu to dari kvalitatīvi? Tas ir Dievam svarīgs. Un redziet, un es ticu, un tur tā nav rakstīts, bet no rakstiem un no konteksta es ticu, tam, kam deva vienu talentu, ja viņš vismaz būtu gājis un mēģinājis lietot to, vismaz mēģinājis, un iespējams viņam nebūtu sanācis, iespējams viņam varbūt viņš būtu gājis un mēģinājis un kaut kur viņam nebūtu sanācis, vai ne? Un pat ja viņam nebūtu sanācis, bet viņš būtu gājis un mēģinājis, es ticu, ka Dievs viņam teiktu tieši tos pašus vārdus. Tu esi bijis uzticams par mazumu, es tev iecelšu par daudzumu, ieej sava kunga priekā. Un redziet, tas, ko Dievs patiesībā no mums šodien, šajā gaidīšanas laikā sagaida, ka mēs patiesībā daram no savas puses visu, izdaram visu ar tiem instrumentiem, ar tām iespējām, kuras mums ir šodien, lai celtu viņu valstību. Kuras mums ir šodien? Ja tev šodien ir lāpsta, bet tev nav buldozers, vai ne? Tad tu lieto lāpstu. Saprotiet? Un nevis domā, nu tad, kad man būs buldozers, tad es sākšu rakt. Nē, sāc rakt tagad ar lāpstu. Kā mēs lietojam tās iespējas, kas mums tiek dotas šodien? Un apskatīsimies uz to netaisno kalpu vēl noslēgumā. Un tas, ko viņš saka, tam, kam tas viens talents, kurš apraka viņu, viņš saka,
tu nelietīgais, vai ne? Un to nelietīgo kalpu 30. Pantā viņš saka, izmetiet galējā tumsā, tur būs raudāšana un zobu trīcēšana. Un patiesībā šis vīrs, mēs redzam, viņš bauda sekas. Viņš bauda sekas tam, ka viņš nav lietojis to talentu, ko Dievs viņam ir devis. Un viņš viņu bija noracis, viņš viņu bija apslēps, un tajā dienā viņš atnesa, kur ir tas talents. Bet Dievs viņam saka, bet kāpēc es tev devu to talentu? Kāpēc es tev devu to talentu? Lai tu to lietotu. Un es domāju, Dievs arī mums prasa, kāpēc es tev esmu mīļais brālu mās, kāpēc es tev esmu izglābs? Kāpēc tu esi glābts? Ne jau, lai to noraktu, ne jau, lai visa pasaule nezinātu, ka tu esi kristiets, bet lai tu to lietotu, lai tu to lietotu, lai tu liecinātu, lai tu stāstītu, lai tu darītu no savas puses visu, cik tu vari izdarīt. Un katram ir savas iespējas, vai ne? Un es ticu, ja mēs to lietosim, tad Dievs varēs teikt šos brīnišķīgos vārdus. Un redzēt, un katrā dzīves jomā mūsu dāvanas aug, ja mēs tās lietojam, bet tās sarūk, ja mēs tās nelietojam. Ja mēs tās lietojam, tās aug, bet ja mēs tās nelietojam, tās sarūk. Citiem vārdiem, kristīgajā dzīvē es redzu, ka nav stāvēšana uz vietas. Vai tu esi priekš, vai tu krīdzi atpakaļ. Divi varianti, vai ne? Tāpēc mums ir jālieto tās iespējas patiesībā, kuras Dievs mums dod kalpot. Un es ticu, ja mēs mēģināsim lietot tās iespējas, kuras mums šodien tiek dots, tad Dievs mums teiks šos vārdus, tu godīgais un uzticamais kalps, ieej kunga priekā. Un noslēgumā es gribu nolasīt vienu stāstu par sveci un sērkociņu. Un te ir šis stāsts. Reiz kāds sērkociņš teica svecei, man ir uzdevums tevi aizdedzināt. Vai tu esi gatava? Un svece nobijās līdz nāvei. Ko tu gribi mani aizdedzināt? Nē, tikai ne to. Tad mans dienas būs skaitīts, un es nekad vairs nevarēšu apbrīnot savu skaistumu. Sērkociņš grozīja galvu. Vai tad tu gatavojies dzīvot mūžīgi? Vai tad tu gribi visu savu garo dzīvi nodzīvot cieta, augsta un neko nedodama citiem? Svece vaidēja tālāk. Dedzināšana dara sāpes. Tās atņems visus manus spēkus. Tās atņems visus manus spēkus, un beigās no manas vairs pār nekas nepaliks. Tas, ko tu tikko teici, atbilst patiesībai, atbildēja sērkociņš. Taču tieši tas ir tava būtība un tavs aicinājums, un arī mans. Mēs abi, tu un es, esam aicināti dāvāt uguni. Es, būdams sērkociņš, varu tikai aizdegt liesmiņu, bet tev būs jādeg tālāk un jādod šī gaisma tālāk. Tu esi svece, tev vajadzētu spīdēt un sildīt. Pēc ilgā klusuma brīža sērkociņš turpināja, visas sāpes, kuras tu cietīsi, tiks pārvērstas gaismā un siltumā. Kamēr tu degsi, tu nezudīsi. Citi dos tālāk tavu siltumu un tavu gaismu. Taču, ja nu no tā tu atteiksies, tad tu paliksi sastingusi un augsta. Tad svece pacēla savu degli un apņēmīgi teica, es esmu gatava. Un es domāju, vai mēs esam gatavi? Vai mēs esam gatavi ļaut Dievam mūs lietot? Un izmantot tās iespējas, kuras viņš mums dod. Lai Dievs mums palīdz būt gataviem un ieraudzīt tās iespējas, kas mums katru dienu tiek dots. Amen. Lūksim. Visvarenais Kungs un Dievs, mēs pateicamies par Tavu dzīvības vārdu. Mēs pateicamies, ka Tu neuzlūko, Kungs, mūsu vaigu, Dievs, bet ka Tu, Kungs, Dievs,
redzi mūsu sirds, Dievs, un Kungs, mēs lūdzamies tiešām, ka mēs varam būt uzticami un godīgi par tām lietām, Kungs, kuras Tu mums dodi. Palīdz mums tās saskatīt. Jēzus Kristus vārdā to lūdzamies. Amen.